Sveicināti skatītāji! Tātad 2023. gada decembrī Latvijā ienāca jaunie elektrovilcieni. Haivs bija milzīgs, visur ziņās par to runāja, cilvēki bija laimīgi, bet tagad, mēnesi vēlāk, ar vilcieniem vēl joprojām ir milzīgas problēmas. Tiem bieži vien nolūst detaļas, kas ir fundamentāli svarīgas, lai vilciens varētu vispār kustēties uz priekšu. Saraksti ir mainīgi, ja ieiet iekšā Vivi informatīvajā mājaslapā vai Twitterī, to vien redzam, kā vilcienu kavēšanās problēmu paziņojums. Es no sākuma šīm vilcienu problēmām vispār nepievērsu uzmanību, primāri tāpēc, ka es vilcienu neizmantoju vispār, bet es zinu, ka daudz Latvijas iedzīvotāju vilcienus izmanto, un tas ir viens no galvenajiem pārvietošanās līdzekļiem daudziem, kā arī vilciens varētu būt pati uzticamākā un pati punktuālākā sabiedriskā transporta pārvietošanās forma. Un jāsaka, ka arī ieviešot jaunu pārvietošanās līdzekli nomainot veco, bieži vien rodās dažādas problēmas. Līdzīgas problēmas ir arī ar lidmašīnām, līdzīgas problēmas bija arī ar vilcieniem Igaunijā, bet tas ir gaidāms, jo šos vilcienus, lai cik daudz taisītu roboti, ļoti daudz detaļas un lietas liek iekšā cilvēki, tā kā nevar izslēgt cilvēcisko faktoru un kļūdas, un tās var pamanīt pārsvarā tikai tad, kad jau vilciens tiek izmantots satiksmē. Šīs problēmas parasti tiek atrunātas līgumā, kad vilcieni tiek pirkti, un jā, tas nav nekas tāds ārpus normas, tā kā jebkurā gadījumā mazām problēmām vajadzēja būt, un par tām, protams, mediji arī ziņotu, bet ir pagājis mēnesis, un vilcienu problēmas paliek tikai lielākas un lielākas, kavēšanās laiki bieži vien ir vairākas stundas, un vienā dienā nemaldos kavējās gandrīz visi lielie tālie reisi, jo vilcieniem saskroties ar Latvijas laikapstākļiem rādās dažāda veida problēmas, kuras nebija viegli atrasināt, tā kā vilcieni dažos gadījumos vienkārši vai nu stāvēja uz vietas, vai nu pārvietojās ļoti, ļoti lēni. Palielinoties spriedzei, Kaspars Bričkens, kas ir satiksmes ministrs, protams, sāka medijos izteikt dažādas paziņojumus par to, kad ir jāveic audits par vilcienu iepirkumu, ir jāsoda Škoda Vagonka, par to, kad vilcieni nedarbojās, respektīvi pirkšanas līgumā ir atrunāts arī līgumsots, ja šādas problēmas parādās. Un tagad viņš jau runā par to, ka ir jāiedarbina plāns B un jāatdot jaunie vilcieni, kas ir atvesti un kas ir principā brāķēti, tos nomainot ar vecajiem vilcieniem, kuru labošanā vajag investēt vairākus miljonus eiro, tāpēc, ka vecie vilcieni, lai cik labi tie būtu, lai cik ilgi tie ir kalpojuši, tie tomēr ir jāuztur un uzturēšanas izmaksas ir diezgan augstas, kā arī, lai tos varētu atkal atjaunot satiksmē, tiem noteikti vajag veikt pilnas apkopes, kas, protams, izmaksātu arī milzīgas summas. Pēc viņa vārdiem jaunajiem vilcieniem vajadzētu sasniegt 95% uzticamības faktoru. Pretējā gadījumā, pēc diviem mēnešiem, ja šis faktors netiks sasniegts, vajadzēs skatīties uz iespēju eksploatēt vecos vilcienus, kas tagad stāv kaut kur noliktavā, vai arī vienkārši ir atstāti uz sliedēm un gaida zemo startu. Protams, tagad visi cepās jauno ministru, bet jāatcerās, ka šis iepirkums un vispār vilcieni tika gaidīti jau vairākus gadus, un bija arī ministri pirms viņa, kas bija atbildīgi par šo sektoru, tā kā īsti visu vainu laikam uz viņa pleciem nevar noguldīt, bet jautājums paliek aktuāls, kādā veidā vispār mēs dabujām tik defektīvus vilcienus, jo Škoda Vagonka ir uzņēmums, kas ir jau ir vairākā 100 gadu vēsturi, un viņiem ir gan jaunākās tehnoloģijas, gan arī ražošanas prasmes, lai uztaisītu vilcienus, kas ir kvalitatīvi. Bet to vietā mēs saņēmām tādus, kuriem ir pat elementāri milzīgi defekti, kurus vajadzēja pamanīt praktiski jebkuram. Kā arī liekas dīvaini, ka vairāk no vilcienu reisiem kavējās vai ir atcelti dēļ laikapstākļiem, lai gan Latvijas laikapstākļi visiem ir labi zināmi un noteikti ražotāji bija ļoti labi informēti, kādi ir laikapstākļi šajā valstī. Šo vilcienu ķibeļu dēļ atkāpās arī pasažieru vilciena padome, kas laikam jau ir pareizais lēmums no viņa puses, jo viņa uz saviem pleciem nes diezgan lielu atbildības daļu no šī visa, bet vēl ir projām. Jautājums ir par to, kādā veidā šie vilcieni var būt tik defektīvi. Es domāju, ka tas vienkārši ir slikts darbs no Škoda Vagonka puses, lai cik tas dīvaini liktos, uzņēmums, kuram ir jāuztais vilciens, kuriem vajadzētu funkcionēt daudz maz normāli, nevar to vienkārši izdarīt. Bet kā jūs domājat, kas par vainu varētu būt šo vilcienu ķibelēm? Tā kā droši varat rakstīt komentāru zem šī video un tiksimies nākamreiz.